Labdien! Mani sauc Viktors Bārviks. YouTube'ā mācītājs Viktors. Esmu Rīgas centra Kristus draudes mācītājs. Draudes mājaslapas adrese ir www.rckd.lv. Lūdzu, šī ir Apostuļu darbu grāmatas 6. nodaļu. Turpināsim savu ceļojumu caur Apostuļu darbu grāmatu. Šī grāmata ir ļoti spēcīga un ļoti saistoša mums šodien. Šajā spredikī ir izmantots Džeisona Heigudas spredikis ļoti lielā mērā. Mums Jēzus mācekļiem uzdots sludināt evangēliju, taču mums var būt kārdinājums to darot, ciešot pretestību, nepatikšanas, domāt, ko mēs darām nepareizi. Ja kāds man dod pretīm evangēliju lietā, tad šķiet es laikam kaut ko nepareizi daru. Vai tā tas ir? Neobligāti. Jēzus teica, ka būs pretestība sludinot evangēliju. Jāņa evangēlijā 15. nodaļā no 18. līdz 21. pantam Jēzus saka, kad pasauli jūs ienīst, ziniet, viņa mani pa priekš ir ienīdusi. Ja jūs būtu no pasaules, pasaulē mīlētu tos, kas viņai pieder, bet tā kā jūs neesat no pasaules, bet es jūs esmu izredzējis no pasaules, tad pasaule jūs ienīst. Atcerieties manus vārdus, ko es jums sacīju, kalps nav lielāks par savu kungu. Ja viņi mani vajājuši, viņi vajās arī jūs. Ja viņi manus vārdus ir turējuši, viņi turēs arī jūsējos. Bet to visu viņi jums darīs mana vārda dēļ, tāpēc, ka viņi nepazīst to, kas mani sūtījis. Ielūkosimies vēstulē Ebrejiem 12. nodaļā. No 1. līdz 13. pantam ir rakstīts, tāpēc tad arī, kur ap mums visapkārt tik liels pulks liecinieku, dosimies ar pacietību mums noliktajā sacīkstē, nolikdami visu smagumu un grēku, kas ap mums tinas, un raudzīsimies uz Jēzu, ticības iesācēju un piepildītāju, kas viņam sagaidāmā prieka vietā krustu ir pacietis, par kaunu nebēdādams, un ir nosēdies Dieva tronim pa labai rokai. Raudzīsimies uz ko? Uz Jēzu, bet uz Jēzu, kas cieta krusta nāvi, kas, protams, bija cilvēku pretestības un grēku rezultātā, pēc Dieva plāna, bet kas arī uzbrauca debesīs un valda. Tālāk šajā tekstā ir rakstīts, ņemiet vērā to, kas panesis tādu pārestību no grēciniekiem, lai jūs nepiekūstat savās dvēselēs pagurdami. Jūs vēl neesat līdz asinīm pretim turējušies, cīnīdamies pret grēku, un esat aizmirsuši pamācību, kas jūs kā bērnus uzrunā. Mans bērns, nenicini tā kunga pārmācību un nepagursti, kad viņš tevi norāja, jo ko tas kungs mīl, to viņš pārmāca un šausta katru bērnu, ko viņš pieņem. Vārds pārmācība ir tulkojums no vārda paidia, kas nozīmē disciplīna, izglītība, apmācība. Un tā arī tālāk šajā tekstā. Nav runa tikai par to, ka kristietis grēko un tiek pārmācīts, bet arī par to, ka cilvēks tiek veidots caur ciešanām, kas nāk Kristus dēļ, evangēlija dēļ. Nav runa par dzīves ciešanām, kas ir visiem cilvēkiem, bet ciešanām, kas tev ir tādēļ, ka tu seko Kristum. Pretestības ciešanās raugies uz Jēzu. Ņemsim vērā to, ka mūsu ciešanas varētu būt vēl smagākas. Jūs vēl neesat līdz asinīm pretim turējušies, cīnīdamies pret grēku. Tālāk šajā tekstā pacietiet pārmācību, Dievs izturas pret jums kā pret bērniem, jo kur ir bērns, ko tēvs nepārmāca,
bet ja jūs esat bez pārmācības, ko visi ir saņēmuši, tad jūs esat nelikumīgi bērni un ne īsti bērni. Tad nu mums mūsu miesīgie tēvi ir bijuši par pārmācītājiem, un mēs tos esam bijušies. Vai tad, lai mēs daudz vairāk nepaklausītu garu tēvam, lai dzīvotu? Jo tie gan īsu laiku mūs ir pārmācījuši, kā tas viņiem šķita pareizi esam, bet viņš, lai nāktu tas mums par labu, lai mēs kļūtu viņa svētuma dalībnieki. Bet katra pārmācība tai acu mirklī neliekas mums par prieku, bet par bēdām, tomēr vēlāk tanī vingrinātiem dod taisnības miera augli. Un 12. un 13. pants. Tāpēc paceliet gurdenās rokas un nespēcīgos ceļus un staigājiet taisnas tekas savām kājām, lai tizlais nekluptu, bet gan tiktu dziedināts. Tātad domāsim pareizi par pretestību, kas mums ir Kristus dēļ. Kristietim jāiemācās svētajā garā priecāties par grūtībām un ciešanām, kas nāk Kristus dēļ. Neatkāpies no evangēlija mācīšanas. Apustuļi saņēma pretestību, tika vajāti. Apustuļu darbu grāmatā 5. nodaļā ir šie vārdi. No 40. līdz 42. pantam ir rakstīts, viņi tam paklausīja un apustuļus ieaicinājuši tos šauta un piekodinādami nerunāt Jēzus vārdā atlaida. Tad viņi līksmi aizgāja no Sinedrija, ka bija atzīti par cienīgiem viņa vārda dēļ ciest negodu, un viņi nemitējās templī un pa mājām ikdienas mācīt un sludināt Kristu Jēzu. Kad mēs pilnīgi uzticamies visuma valdītājam, mūsu baiļu sajūta tiek pārkalibrēta. Mēs varētu baidīties no tā, ko cilvēki varētu mums izdarīt, apsmiet, noraidīt, kaut ko vēl ļaunāku. Taču agrīnie kristieši teica, mums ir jābūt paklausīgiem Dievam. Mateja evangēlija 10. nodaļas 28. pantā Jēzus saka, un nebīsieties no tiem, kas miesu nokauj un dvēseli nevar nokaut, bet bīsieties vairāk no tā, kas miesu un dvēseli var nomaitāt ellē. Kristietis vairs nebīstas no cilvēku nodarītā ļaunuma, bet bīstas no tā, kā izskatītos eksistence bez Dieva. Taču tagad ielūkosimies šodienas tekstā. Apostoļu darbu 6. nodaļas 1. pantā ir rakstīts, tanīs dienās mācekļu skaitam pieaugot, helēnistu starpā radās kurnēšana pret ebrejiem, ka viņu atraitnes dieniškajā apkalpošanā paliekot neievērotas. Ir nopietna pretestība, vajāšana, taču draudze turpina augt svētā gara spēkā. Kas pievienotos tādai kustībai, kur tevi vajās? Daudzi, jo kungs viņus uzrunā caur draudzi, svētais gars darbojas, bet parādās problēma. Helēnistu starpā radās kurnēšana pret ebrejiem, ka viņu atraitnes dieniškajā apkalpošanā paliekot neievērotas. Kad sanāk kopā dažādas cilvēku grupas, ir potenciāls problēmām. Cilvēki atrod iemeslus šķelties. Tā arī notiek agrīnajā draudzē. Tas var ļoti kaitēt Jēzus kustībai. Varētu domāt, ka draudzei augot skaitliski būtu lielākas iespējas sludināt evangēliju. Tā arī ir, taču ir arī lielākas iespējas nesaskaņām, kas kaitētu valstības augšanai. To nevar pieļaut.
katrs kristietis, lai padomā, vai es veicinu evangēlija izplatīšanos vai kaitēju tam. Dievs rakstos ir daudz runājis par to, cik svarīgi ir rūpēties par tiem, kas nespēj par sevi rūpēties par atraitnēm, bāreņiem, svešiniekiem, apspiestājiem. Jēkaba vēstules 1. nodaļas 27. pantā ir rakstīts: tīra un neapgānīta kalpošana Dieva Tēva priekšā ir šī: pieskatīt bāriņus un atraitnes viņu bēdās, sevi no pasaules pasargāt neapgānītu. Jesejas grāmatas 1. nodaļas 17. pantā ir rakstīts: mācieties labu darīt, meklējiet taisnību, palīdziet apspiestājiem, stājieties pretī varmācībai, piešķiriet pienācīgo tiesu bāriņiem, aizstāviet atraitni. Tas ir ļoti tuvu Dieva sirdī. Tas Dievam ļoti rūp. Jesejas grāmatas 1. nodaļas 23. pantā ir rakstīts: tavi pārvaldnieki ir atkritēji un zagļu biedri, tie ņem uzpirkšanas dāvanas un dzenas pēc peļņas, bāriņiem tie neizdod tiesas, atraitņu sūdzības nenonāk viņu priekšā. Jesejas dienās nerūpējās par bāriņiem un atraitnēm, taču svētā gara vadīti agrīnie kristieši to dara. Šīs uzsvars rūpēties par tiem, kas nespēja rūpēties par sevi, nāk no Kristus. Ir vietas pasaulē, kur vienkārši ļaut ciest. Heigots aicina ieskatīties 72. psalmā. Apostoļu darbu grāmatas 6. nodaļā no 2. līdz 4. pantam ir rakstīts: tie 12 saaicināja visus mācekļus un sacīja: nav pareizi, ka mēs, kalpodami pie galda, atstājam novārtā Dieva vārdu. Tāpēc, brāļi, izredziet no sava vidus 7 vīrus, kam laba slava, svētā gara un gudrības pilnus, kam mēs varētu šo pienākumu uzticēt. Bet mēs gribam arī turpmāk Dievu lūgt un kalpot ar vārdu. Apostoļi nesaka, ka nav svarīgi rūpēties par draudzes atraitnēm. Tas ir tik svarīgi, ka iecels dievbijīgus brāļus, lai to vadītu, taču apostoļiem pašiem jārūpējas par vēl svarīgāko – lūgšanām un vārda mācīšanu. Apostoļi iecels citus, lai vadītu atraitņu aprūpēšanu. Apostoļu darbu grāmatas 6. nodaļā no 5. līdz 6. pantam ir rakstīts: šie vārdi patika visai draudzēji, un viņi izredzēja Stefanu, vīru, ticības un svētā gara pilnu, un Filipu, Prohoru, Nikanoru, Timonu, Parmenu un Nikolaju, Antiohijas proselitu, un veda tos apostoļu priekšā. Tie Dievu pielūgdami uzlika viņiem rokas. Nikolais nepiedzima ebrejs, bet ir proselīts. Visiem šiem vīriem ir griekiski vārdi. Tālāk mēs lasīsim par Stefanu un Filipu. Stefans ir spēcīgs apologēts, tātad spēcīgs evangēlists. Filips arī ir spēcīgs evangēlists. Šie vīri ir iecelti nogādāt pārtiku atraitnēm, taču svētais gars arī citādi izmanto viņus. Apostoļu darbu grāmatas 6. nodaļas 7. pantā ir rakstīts: Dieva vārds auga augumā, un mācekļu skaits Jeruzālēmē stipri pieauga, un liels pulks priesteru kļuva ticīgi. Priesteri kļūst par kristiešiem. Apostoļi sludina templī, priesteri to dzird, daudz no viņiem kļūst par kristiešiem. Šajā laikā varēja būt apmēram 18,000 priesteru Izrēlā. Iedomājies, ka priesteri tiek kristīti Jēzus Kristus vārdā. Slava Dievam! Taču iedomājies, cik tas saniknotu pārējos jūdu līderus. Šī kustība nav apstādināma.
Mateja evangēlija 13. nodaļas 31. un 32. pantā rakstīts: vēl citu līdzību viņš tiem stāstīja un sacīja: debesu valstība līdzinās sinepju graudiņam, ko kāds cilvēks ņēma un iesēja savā tīrumā. Šī ir gan mazākā no visām sēklām, bet, kad tā uzaug, tad tā ir lielāka par citiem dārza stādiem un to par koku, tā, ka putni apakš debes nāk un taisa ligzdas viņa zaros. Viss notiek tā, kā Jēzus bija teicis. Sapratīsim, ka mēs visi tiekam saukti strādāt Jēzus valstībā. Nav runa tikai par to, ka mēs apmeklējam dievkalpojumus. Vēstulē Efeziešiem 4. nodaļā no 11. līdz 16. pantam Pāvils raksta: viņš arī devis citus par apostoļiem, citus par praviešiem, citus par evangēlistiem, citus par ganiem un mācītājiem, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbam, Kristus miesai par stiprinājumu, līdz kamēr mēs visi sasniegsim vienību Dieva dēla ticībā un atziņā, īsto vīra briedumu, Kristus diženuma pilnības mēru. Tad mēs vairs nebūsim mazgadīgi bērni, kas cilvēku viltu spēlē, viņu viltīgas rīcības piekrāpti, tiek šurpu turpu svaidīti, padodamies katram mācības vējam, bet patiesi būdami mīlestībā visās lietās pieaugsim viņā, kas ir mūsu galva, proti Kristus. Viņā visa miesa kopā saturēta un visādām palīgsaitēm vienota, pastāvīgi aug pēc tām spējām, kas katrai viņas daļai dotas, kļūdama aizvien pilnīgāka mīlestībā. Visi kristieši ir saukti strādāt Dieva valstībā, taču mēs neesam saukti uz vienu un to pašu darbu. Tev ir dots darbs Dieva valstībā. Visi darbi ir nozīmīgi. Korintas draudze paaugstināja runāšanu mēlēs. Pāvils saka, ka visas dāvanas, visi darbi ir svarīgi. Pāvila 1. vēstulē korintiešiem 12. nodaļā no 4. līdz 7. pantam ir rakstīts: ir dažādas dāvanas, bet viens pats gars, ir dažādas kalpošanas, bet viens pats kungs, ir dažādi spēki, bet viens pats Dievs, kas dod visas spējas visiem, bet ikvienam ir dota gara izpausme, lai nestu svētību. Apostoļiem bija jādara savs darbs. Apostoļu darba grāmatas 1. nodaļas 8. pantā Jēzus saka saviem apostoļiem: bet jūs dabūsit spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums, un būsit mani liecinieki kā Jeruzālemē, tā visā Jūdejā un Samārijā un līdz pašam pasaules galam. Ko Dievs ir uzticējis tev, lai Dievs svētī tevi to darot? Vēstulē Kolosiešiem 4. nodaļā 17. pantā Pāvils raksta: bet Arhipam es lieku sacīt, skaties, ka tu izpildītu kalpošanu, kuru saņēmi tai kungā. Ko Dievs ir uzticējis tev, lai Dievs svētī tevi to darot? Es aicinu jebkuru, kas nav vēl kļuvis par kristieti, to izdarīt Bībeles noteiktajā veidā, tā saņemot grēku piedošanu un svēto garu. Skaties lūdzu rakstu Patiesība par jūsu pestīšanu draudzes mājaslapā vai video Evangēlijs Labā vēsts YouTube kanālā Mācītājs Viktors. Lai Dievs tevi pasargā, lai Dievs tevi bagātīgi svētī.